tajos senajos laikos, kad ezere lidoja. Blakus Juglas skolai slēja augšā Rīgu. Juglas skolā mācījās kungu bērni. Juglas pievārtus. Rīgas ļaudis arī gribēja gudrības kalnā rāpties. Toties visiem gribētājiem vieta skolā nepietika. Direktore pieņēma lēmumu būvēt mazo skolu. Nolika kārtībnieku, lai pieskata. Rīgas kungi ar ratiem vien bērneļus saveda. Radās doma, ka ezera vietā jābūvē stadions. Ezers pats saprata, ka jālido prom. Pēc pāris gadiem te būs stadions. Tagad visi, ne tikai kungu bērni, mācas pie Juglas skolas skolotājiem, kuri paši nebeidz mācīties.